Paldies, mīļie draugi, par to, ka mēs atkal varam satikties šajā vakarā. Un kā jau jūs to zinat un esat pamanījuši, mēs arī šajā vakarā turpināsim mūsu pārdomu ciklu par cilvēkām mītošajām kaislībām vai dvēseles mocībām. Un šajā reizē es gribētu mazlietiņ noslēgt to, ko mēs pagājušajā pirmdienā runājām un apstāties pie vēl divām, pie vēl diviem aspektiem šajā sevis iepazīšanas kartē, ko senie tūkstneši tēvi mūsu rīcībā mums ir devuši. Un apstāties pie tā tieši tā iemesla dēļ, lai palīdzētu mums noslēgt šo otro daļu. Tātad mēs runājām, ka Pontas Evagrija izpratnē cilvēka dvēseles mocītāji vai šīs kaislības ir sadalāmas trijās kategorijās. Viena saistās ar mūsu fizisko ķermeni, ar mūsu fizisko esību šai pasaulē, otra daļa ar mūsu dvēseles procesiem un trešā daļa ar garīgajiem vai mūsu savstarpējiem procesiem, kur mēs esam attiecībās ar citiem cilvēkiem, bet šodien es gribētu tātad noslēgt šo dvēseles daļu vai šo mūsu emocionālo daļu. Un tad uzreiz gribu sacīt, ka nākamajā pirmdienā mēs, divās nākamajās reizēs, mēs ieturēsim nelielu pauzi un parunāsim mazliet par, beidzot, par kādām citām tēmām, mazliet par adventu vēl un Ziemassvētku tēmu, kas īstenībā, manuprāt, ir ļoti vērtīga un atsveidzinoša lieta. Un tad jaunajā gadā tad mēs trieciena tempā noslēgsim šo ciklu. Bet tātad pagājušajā reizē mēs apstājāmies pie vienas no šīm dvēseles mocībām, kuru tūkstneši tēvi apzīmē ar vārdu skumjas vai bēdas. Un tikai īsi atgādinot, tas, ko mēs šodienas valodā un no šodienas viedokļa par to varam sacīt, ir viena lieta, ka mūsu atmiņa, mūsu psihe ir tā būvēta un tā darbojas, lai tā īpaši spilgti un īpaši ātri un bieži atcerētos tās pieredzes, kuras ir bijušas sāpīgas vai kādā citā veidā negatīvas. Un tas ir saistīts ar šo lielo uzdevumu mūs brīdināt, pasargāt no līdzīgām situācijām nākotnē. Un es mēģināju jums aizvadītajā meditācijas vakarā tad mazliet pastāstīt, cik viegli šis eņģelis, kurš ir domāts tam, lai mēs neiekristu vēlreiz un vēlreiz tajā pašā bedrē un neuzkāptu uz tā paša grābekļa vēlreiz, cik viegli šis eņģelis pārvēršas par mocītāju, kur mēs pie šīm negatīvajām atmiņām un pieredzēm nemitīgi atgriezdamies, nonākam vienā aburtajā lokā, kur sāk likties, ka nekas šajā pasaulē vispār vairs nav labs. Un tāpēc šo tūkstnešu tēvu izpratnē šis ir viens no apdraudējumiem, ka cilvēks, viņi tā varētu to mēģināt viņiem ielikt lūpās, ka cilvēks ir spējīgs vienmēr savā pagātnē atrast pietiekam daudz iemeslus, būt skumjam un bēdīgam un pietiekam daudz negatīvā saskatīt sev apkārt, lai viņš varētu justies neapmierināts ar sevi. Un šo lietu, un pasauli, un šo lietu pazīst ne tikai šie senie tūkstnešu tēvi un kristīgie mistiķi, bet to pazīst arī laicīgā pasauli. Es jau to arī pagājušajā pieminēju, vai ne? Visi esam dzirdējuši par slaveno pozitīvās domāšanas koncepciju, kas īstenībā ir ļoti pareiza lieta, kas mums saka, ka mēs konstanti novērtējam lietas sliktāk, nekā viņas īstenībā ir, un paši ļoti ticam saviem vērtējumiem, kā rezultātā kāds pārsteigums mēs arī saņemam no dzīves un no citiem cilvēkiem to, ko mēs esam no viņiem gaidījuši. Un šo lietu es gribētu šovakar vēlreiz pasvītrot. Tas bīstamais ar šīm skumjām vai bēdām vai tādu negatīvismu, kas mūsos kādreiz ir, tas bīstamais ir tas, ka ja mēs to darbinam mūsu attiecībās, tad tas kļūst par to, ko angļu valodā sauc par self-fulfilling prophecy, ko mēs latviski kādreiz varētu neveikli atvieglot kā pravietojumu, kas pats sevi piepilda. Un tā doma ir tāda, ka ja tu gaidi no otra cilvēka kaut ko sliktu, tad tev pašam nesaprotamos veidos tu šīs gaidas komunicē tam otram cilvēkam
Un kāds pārsteigums ļoti bieži, tas otrs cilvēks arī izdara kaut ko beigās tādu, kur tu vari teikt, nu redzi, es jau to īstenībā gaidīju, un man jau likās, ka tā tas beigsies. Kaut gan patiesību sakot, tā ir bijusi tava paša ēna, kas ir tik ilgi kritusi pār to otru cilvēku, ka beigās viņš ir nolasījis, ko tad tu īstenībā no viņa gaidi. Un tāpēc tā nav tāda nevainīga lieta, kas saistās tikai ar mūsu iekšējiem pārdzīvojumiem. Tā ir lieta, kura ļoti viegli un ļoti ātri noved pie tā, ka mūsu dzīvē tiešām sākas problēmas. Un es gribu atgādināt jums, ka slavenais aicinājums mums meditācijas laikā atturēties no vērtējumiem, spriedumiem par lietām. Un tā vietā viņas vienkārši uztvert, vienkārši ļaut lietām būt tādām, kādas viņas ir, ir īstenībā vislabākais iespējamais aicinājums mainīt savu domāšanu uz pozitīvo pusi. Mēs, kristīgi cilvēki, nevarētu sacīt tā, ka tad, kad tu redzi lietas, obligāti tev viņas ir jāsauc par labām. Nu, tādā ziņā pozitīvā domāšana, tādā primitīvā nozīmē. Vienkārši vienalga, kas notiek, viss ir labi. Vēl tev ir jāspēj vienmēr smaidīt. Ja? Tas ir, teiksim, tāds stereotips izveidojies, vai ne? Cilvēks, kurš smaida, vienalga, kas notiek. Nē, tas ir neīsti, tas ir falši, un tas visbiežāk arī nedarbojas. Kādu brīdi tu sev tur uzkurini, bet vienā brīdī tā tava sājā sajūta vienalga atgriežas. Tas, kas tevi dziedina, ir, ja tev izdodas saskarties ar to realitāti, kurā tu šobrīd esi, bez šī iepriekšējā sprieduma, kas tev nāk līdzi, bez šī negatīvisma devas, ko tu pats tiem notikumiem un situācijai piešķier. Jo tu esi labākā kontaktā ar realitātes ar kristietību, jo īstenībā šī realitāte tevi stabilizēs. Viņa nav absolūti laba, bet viņa nav arī visbiežāk tik drūma un ļauna, kā tev viņi izskatās. Tāpēc vienkārši skaties uz lietām tādām, kādas viņas ir, mēģini viņas uztvert. Un meditācijas praksē, tas vienkārši tādā ļoti spilgtā momentā izpaužas meditācijas brīdī. Es vēlreiz jums saku, meditēt nozīmē nevis censties nonākt kaut kādā īpašā stāvoklī. Un tā ir klasiska kļūda. Un pēc gadiem meditācijas mēs varam pieķert sevi pie domas, ka es sēžu, tomēr taču ar tādu cerību, ka kaut kas īpašs notiks. Un šī cerība ir pareiza, jo bieži vien daudz kas notiek īpaši meditācijas laikā. Bet kas ir tas interesantais, ka jo tu vairāk gaidi, ka notiks kaut kas īpašs, jo tev ir vairāk iespēja pēc tam saskumt, ja tas nenotiek. Jo šīs gaidas tevi ieslēdz tavās domās un tavos priekšstatos. Kā ir bijis, kā vajadzētu būt, kam tagad vajadzētu notikt. Tā vietā palaižam to visu vaļā. Cik viegli to pateikt, cik grūti to izdarīt. Un šajā meditācijas mirklī mēs necenšamies būt kaut kur citur. Mēs necenšamies kaut kādu labu sajūtu panākt. Mēs necenšamies pat mieru panākt. Mēs cenšamies ļaut visam notikt, kas mūsos notiek, vērot to, pieļaut to. Un tad, kā rezultāts tam, dažkārt arī šīs skaistās, mierīgās un brīnišķīgās lietas mums tiek uzdāvinātas. Ja? Tātad vēlreiz sacīšu, ka skumjas kristīgajā izpratnē tiek risinātas tieši ar lūkšanas palīdzību, vēršoties pie Dieva un esot atvērtam tas tam, kas ar mani tieši šajā brīdī notiek. Bet šis skumju dzenulis vai šis skumju mocītājs ir cieši saistīts ar vēl vienu dvēseles tādu mocību, par ko runā Pontis Evagrīs. Un ko tajos materiālos mēs nosaucām par nemieru vai nomāktību, ir ļoti grūti atveidot latviešu valodā līdz galam to vārdu, kas grieķu mēlē skan akedija, kas ir tāds nemieris, neapmierinātība ar to situāciju, kurā es esmu. Un šeit ir tikai maza nianse, kā mēs pārslēdzamies no vienas lietas uz otru. Un, piemēram, ir cilvēki, kuri saka, ka tāda lieta, mūsdienās izplatīta lieta, par ko mēs runājam kā depresija, viņa īstenībā sastāv, ja tā drīkst sacīt, no šīm te divām lietām. Proti, viņa no vienas puses ir skumju
kaislība un skumjās balstīta lieta, no otras puses viņa ir šī nemiera un nedrošības lieta. Bet es gribu paskaidrot, kas, par ko ir runa. Pontus Evagrijs tātad runā par šo akedija. Akedija tūkstnešu mūkiem izpaudās ļoti interesantā veidā. Tas izpaudās tajā, ka viņi iedomājoties ar pilnu pārliecību, tagad sāk iet savu garīgo ceļu, es būšu savā tūkstnešu kopienā, es lūkšu Dievu, es iešu garīgo ceļu, es esmu atteicies no visas savas līdšanējās dzīves, es esmu visu atdevis, pārdevis, izdalījis nabagiem, daudzi tā arī darīja ļoti burtiskā veidā, kā Jēzus bagātajiem jauneklim to mācīja. Un nu tagad es lūkšu Dievu, un tagad es iešu šo garīgo ceļu. Bet kas notiek? Notiek tas, ka iet diena pēc dienas, nedēļa pēc nedēļas, un es tur tajā tūkstnesī sēžu, un tajā savā cellē atrodos, ja tā ir celle. Un kādā brīdī es piedzīvoju, vai šis mūks piedzīvo neizturamu, nepārvaramu vēlmi pamest, šo ceļu, pamest šo celli, šo vietu, kurā viņš tagad ir līdz šim dzīvojis, un doties kaut kur citur un darīt kaut ko citu. Un tagad es to dzirdu, tas man atgādina to, ko varbūt laicīgā pasaule kādreiz sauc par izdegšanu. Nu, ka tu esi tā par kaut kādu lietu bijis iededzies, ka tu esi kaut ko ļoti cītīgi darījis, tu esi tur kā darbaholiķis ieguldījis visu sevi, Un tad vienā brīdī nonāca pie situācijas, kas ir ļoti līdzīga depresijai, bet kam ir kaut kādas, varbūt, nianses attiecībā par depresiju. Proti, tu nonāci situācijā, kurā tu saki, mīļie draugi, dodiet man jebkuru citu darbu. Es nezinu, es iešu kartupeļus rakt, tikai nelieciet man vairs darīt to, ko es līdz šim esmu darījis. Ja? Cilvēks izsmeļ to savu resursu. Tas ir kā laicīgā pasaule to apraksta. Savukārt šie tūkstneši tēvi runāja tātad par šo nemieru, par šo neapmierinātību ar to, kur es esmu, ar šo iekšējo sajūtu, kas mūkam bija, ka es te veltīgi izšķiežu laiku, ka šajā vietā es tagad kaut kādā veidā palaišu garām savas iespējas. Visi tie brāļi, kas tieši šajā kopienā dzīvo ar mani, viņi visi ir tik negarīgi, viņi visi ir tik absolūti aplami cilvēki, vai ne? Es esmu dzirdējis, ka tajā otrajā klosterī, nu tur gan ir lieta, ja? Tur ir savādāk. Un mūkam rodās sajūta, ka viņš grib iet uz otru klosteri, vai atkal otrādi, viņam rodas sajūta, ka viņš ir daudz ko sasniedzis, un Dievs viņam ir daudz ko atklājis, un ka viņam Dievs liek tagad doties atpakaļ pasaulē un sludināt cilvēkiem un vērst viņus pie patiesības un tā tālāk. Dodiet jebko citu, tikai ne to, kas man līdz šim ir bijis. Un šāds nemieris, šāda neapmierinātība, nomāktība, tāds iekšējs grauzējs, kas tevi grauž, ir viena no dvēseles mocībām, saka šie tūkstneši tēvi, kas diemžēl piemetās gandrīz visiem, un kas bija viņu izpratnē viena no visgrūtākajām lietām, ko pārvarēt. Un, mīļie draugi, tie no jums, kas mēģināt meditēt, es būtu ļoti pārsteigts, jūs nebūtu saskārušies ar akediju. Tas notiek gandrīz katrā meditācijas brīdī, jau nu nē, bet nu tu tam, vai ne, ka tu sēdi un sāc domāt, ko es te sēžu. Nekas nenotiek. Es nāku uz meditācijas vakariem, viņš tur kaut ko runā par kaut kādām dvēseles mocībām, ja būtu labāk pastāstījis kaut ko interesantu un tā tālāk. Dodiet man jebko citu, es aizēju kaut kur citu, jā, ok, uz kādu brīdi ir labi, vai ne, pēc tam man liekas, ne, bet nu tur arī nav labi, vai ne, un tā tālāk un tā joprojām. Cilvēki staigā no draudzes uz draudzi, cilvēki staigā no vietas uz vietu, tas viss ir normāli, bet tas viss ir izpausme šai kaislībai, kura saka, ka zāle aiz žoga ir vienmēr zaļāka, un tur aug lielāki āboli, un tur vispār viss ir saulēnāk un rožaināk. Visi zinām, pazīstam šo lietu, jautājums, kā mēs to varam mazliet paskaidrot. Un interesanti, ka, ja mēs skatāmies no tāda nosacītī zinātnes vai tātad šīs evolucionārās psiholoģijas viedokļa, tad šai akedijai atbilst divi mehānismi mūsos, kas ir cieši saistīti, divi mehānismi mūsos. Viena lieta ir saucamā trauksmes sistēma. Un trauksmes sistēma, kā to zinātnieki apraksta, nozīmē vienu lietu, ka mēs saskatām bīstamības un problēmas un bailes tur, kur viņu nav.
Tas ir ļoti līdzīgs savukārt tas, tam, ko mēs iepriekš runājam par skumjām. Bet te atkal viena interesanta niansa. Skumjas tā tad saka to, ka manā pagātnē ir notikušas kaut kādas sliktas lietas un ka droši vien visapkārt notiks sliktas lietas nav tā, kā vajag. Trauksmes sistēma saredz apdraudējumu nemitīgu. Nemitīgu apdraudējumu. Kā izpauž trauksmes sistēma? Un kāpēc viņi kādreiz kļūst par mocītāju? Ļoti interesants ir mehānisms. Esat dzirdējuši varbūt šo aprakstu, ja? Ka tad, kad cilvēks iet pa džungļiem, apkārt koki, lapas un tā tālāk, vai ne, viņu no tiem džungļiem apdraud visādi zvēri. Un klasiskais piemērs ir par tīģeri, vai ne, kurš tur lavās klāt strīpains būdams, grūti viņu atpazīt un redzēt, vai ne. Un kā mēs esam paši to piedzīvojuši, tu paskaties kaut kā akts kaktiņu, un tu ieraugi kaut ko, un tev liekas, tas ir kaut kas bīstams. Tu ieraugi šo tīģeri, tev liekas, ka tur ir tīģeris, kurš tev uzglūna. Un tikai tad, kad tu paskaties un pievērs tam uzmanību, tu ieraugi, nē, tas īstenībā bija kaut kāds zaru krūms, kurš tādā veidā izskatījās. Ja vai jūs ejat pa mežu un jūs ieraugat uz ceļa kaut ko, kas izskatās pēc čūskas, nē, izrādās nav čūska, tas ir vienkārši zars. Kāpēc tas notiek? Tas notiek, saka mūsu evolūcijas un psiholoģijas pētnieki, tas notiek tāpēc atkal, ka mums ir svarīgi labāk pieņemt ļauno nekā kļūdīties un palaist garām problēmu. Ja? Respektīvi, ja tu iedomājies, ka tas ir tīģies vai tā ir bīstama čūska un atkāpies un pēc tam konstatē, ka tai trauksmē nebija pamata, tas ir labāk nekā, ka tevi apēd, jo tad tev nav iespēja īstenībā otrreiz vairs kļūdīties. Ja? Un tāpēc droši paliek nedroši, labāk kļūdies, labāk pieņem un satraucies par lietām, kuras varētu būt, nekā, teiksim, es pārāk mierīgs, jo tevi var daudz kas apdraudēt. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka mēs nemitīgi nesam sevī iespēju satraukties par kaut ko, ko uzbur mūsu fantāzija, ko uzbur mūsu pašu iekšējie procesi, draugi. Un viena no briesmīgākajām lietām pie trauksmes ir tas, ka tanī brīdī, kad tu sajūti trauksmi, tas kļūst par jaunu trauksmes iemeslu. Nu, piemēram, ir cilvēki, kuri cieš no augsta asinsspiediena, un kādreiz viņiem ir tādas liekumas, kurš ir asinsspiediens kāpi, vai ne? Un tad ir tā klasiskā situācija, kur aprakst visās grāmatās, vai ne? Kā cilvēks tagad jūt, ka man kāpi spiediens, un viņš saprot, ka tas spiediens kāpi no tā, ka es esmu satraucies par tām lietām, kas man ir tagad jāpiedzīvo, bet saprotat, es tagad domāju, kas ar mani būs? Un jo vairāk es mēģinu saprast, kas ar mani būs, jo vairāk tas spiediens kāpi, jūs saprotat, un tas izraisa vēl lielākas bāžas, ka tūlītās būs pavisam slikti. Klasiskais variants. Cilvēks pats sevi satracina. Beigu beigās viņš sāk baidīties pats no savām bailēm. Un par to, protams, mēs varētu visādus spilgtus citātus ņemt no klasiķiem, kur saka vienīgais, no kā mums patiešām ir jābaidās, ir mūsu bailes un tam līdzīgi. Tā tas tiešām ir. Tātad viens mehānisms ir šis trauksmes mehānisms. Un tas saka, mīļie draugi, to, ka mūsos ir viens aparāts, kurš nemitīgi pārbauda informāciju un nepilnīgos informācijas apstākļos droši paliek nedroši pieņem, ka kaut kas ir bīstams. Un mēs reaģējam. Tanī brīdī mēs to pamanam un ļoti bieži mēs reaģējam otrreiz, šoreiz jau uz savu slikto sajūtu, uz savu trauksmi. Un tie, kas sirkst ar dažādām psihosomatiskām slimībām, tā skaitā veģetīvo distoniju un visādām panikas liekmēm, varēs jums izstāstīt, cik tas ir drausmīgi, kā šis mehānisms ieslēdzās un tu neko nevar izdarīt. Nu, protams, tu mēģini izdarīt un kādreiz kaut ko laiku tu vari izdarīt, bet tanī brīdī tu nevar neko izdarīt. Vienkārši tas tev pārņem. Tas ir viens aspekts. Un otrs aspekts, kas veido šo akadiju, ir mūsos iebūvētā, kā mēs to nosaucam tajā pārskata tabulā, mūsos iebūvētā rotaļīguma sistēma. Skaists, mīlīgs vārds – rotaļīgums. Rotaļīgums ir tas, ko mēs varam novērot pie maziem mazuļiem. Gan pie cilvēku mazuļiem, gan pie dzīvnieku mazuļiem. Un jūs zināt, ka, ja jūs salaižat mazus kucēnus vai kaķēnus kopā, viņi nesēž tā pavisam mierīgi. Nu tā.
viņi nepārtraukti kustās, viņi nepārtraukti tur viens otram mēģina iekost astē. Un visu laiku tur ir kaut kāds ņiguņeks, vai ne? Un tieši tāpat tas ir arī ar cilvēkiem, kur, nu tā, tas ir ļoti spilgti kādreiz redzams, ka tas iekšējais motors ir ļoti spēcīgs. Un zinātnieki to skaidro ar to, ka no tāda evolūcijas viedokļa mums ir svarīgi nemitīgi gūt jaunu pieredzi. Nemitīgi gūt jaunu pieredzi. Proti, jūs saprotat ideju, nu, ja tas cilvēks, iedomājieties, vai neviens radījums, viņš atnāk, o, viņam ir, teiksim, koks ar banāniem, aug banāni. Nu, brīnišķīgi, nu, es apsēžos zem tā koka, vai ne? Un turpmāk savu dzīvi tur pavadu, vai ne? Bet tā ir nepareiza stratēģija, jūs saprotat, man pareizi. Tāpēc, ka man paiet garām daudzas citas lietas, kas man ir vajadzīgas. Un tas, ko, tas tā reālā situācija dzīvē būs tāda, ka es tos dažus banānus apēdīšu, un kādu brīdi varbūt zem tā koka pasēdēšu, un tad man ir radīsies šis iekšējais nemieras, šis pamudinājums, ka tagad ir kaut kur citur jāiet, tagad ir kaut kas cits jādara, tagad ir kaut kas jauns jāpamēģina. Un šī sistēma tātad nodrošina to, ka mēs gūstam jaunu pieredzi. Mēs iesūnojam, no vienas puses mēs visi esam slinki, bet no otras puses mūsos ir šis līdzsvarojošais mehānisms, kurš visu laiku saka, nu jā, bet tu kaut kā nav labi, tev jāmēģina ir kaut kas jauns. Kurā brīdī tas kļūst par šo dēmonu vai mocītāju, tas brīdis parasti ir tad, kad, lūk, mēs nodarbojamies ar kaut ko, ko mēs ar savu, varbūt, apziņu saprotam, ka tas prasa laiku, tas nebūs ātri, tas nebūs viegli. Un, ja vien mēs nemākam ar šo akedie, ar šo te nemieru un trauksmu un iekšēju tā neapmierinātību ar esošu situāciju tikt galā, mēs piedzīvosim to, ko daudzi cilvēki mūsdienās piedzīvo, ka mūsu spēja sasniegt mērķus ilgtermiņā ir ļoti vāja. Proti, mēs novirzamies no šiem mērķiem. Mēs sākam meditēt. Trīs dienas mēs meditējam no rīta līdz vakaram. Ceturtajā dienā mums ir tik viss jau skaidrs, ka mēs nemeditējam vispār. Klasiskais cilvēka gājiens. Kāpēc? Tāpēc, ka viņš ir sākumā sajūsmināts, viņš ir riģīgs, viņam meditācija vajag daudz, tad viņš viņu aprī. Un tad atkal savukārt ir viss, viņam apnīk. Viņam tas kļūst garlaicīgi. Un kādā brīdī viņš atkal dara kaut ko citu. Un es nezinu, kā tas ir jums, bet es esmu to novērojis arī pie sevis, godīgi sakot, un arī pie citiem, ka man ir pat tādi cikliņi, pa kuriem es staigāju, ja? Kur man tādas mainās, periodiski mainās manas intereses un vēlmes. Piemēram, es varu ļoti labi to redzēt pie tā, kādu literatūru es lasu. Teiksim, ja, ka man ir periods, ka es tur lasu viena veida literatūru, tad man viņa apnīks, tad es lasu otru veidu literatūru, un es esmu tā ieraudzis, ka man tā secība gandrīz nekad nemainās. Ja, tas ir mazliet smieklīgi, ka tu pats pie sevis piefiksē, ka tevi jau ir izstrādājušies zināmi procesi un mehānismi, kā tu nepārtraukti mēģini nomainīt to bildi, ar kuru tu strādā. Un cilvēkam ir ļoti grūti palikt tai vienā vietā, palikt tai vienā cellē, saprast, ka īstenībā stāsts nav par to, ka man ir jāiet kaut kur citur, ka man ir jāmaina kaut kas. Stāsts ir tieši kā reiz par to, ka tas ir viens no traucējumiem, kas man daudzas lietas traucē piedzīvot. Tie no jums, kas vēlaties, varat pameklēt mūsu arhīvā, man liekas, vajadzētu būt vienai no lekcijām, kas ir veltīta tieši tam, kā mēs nemitīgi kaut ko mainam. Un tieši tāpēc mēs nevienā arī tai skaitā garīgajā disciplīnā vai praksē, kuru mēs praktizējam, nekādus īpašus rezultātus negūstam. Tāpēc, ka mēs sākam, mēs daram, un tad mums apnīk, un tad mēs pārslēdzamies blakus. Un mēs sākam, mēs daram, mums apnīk, un tā mēs esam spējīgi gadiem ilgi lēkāt no vienas lietas pie otras, un nevienā vietā neieurpties līdz dziļumam, līdz galam. Šīs divas lietas saliekot kopā. Tātad to, ka mēs esam spējīgi satraukties, sajust nemieru par lietām, kuras īstenībā varbūt mūs pat neapdraud, kuras producē mūsu pašu apziņu, kombinācijā ar to, ka mūsos ir nemitīga vēlme mainīt nodarbi, mainīt ķermeņa pozīciju, ja kāpēc cilvēki nevar meditēt mierīgi. Tāpēc, ka viņiem velk sāp, kniešās, durās, visai viņš sākumā, protams, vai ne?
Kāpēc tas tā ir? Un tieši tāpēc, ka mēs esam pieraduši visu laiku kustēties. Mēs esam pieraduši pat sēžot visu laiku kustēties. Pat guļot mēs visu laiku grozamies. Pareizi, tas viss ir vajadzīgs. Jūs saprotat, man pareizi, tas ir vajadzīgs. Bet no otras puses, kādreiz tas zināmas mērķis mums traucē sasniegt. Un mēs nonākam pie tā, par ko runāja daudzi šie te garīgā ceļa pazinēji, cik viegli mums ir nonākt situācijā, kur mēs iztērējam ļoti daudz laika bezjēdzīgi, proti klīstot savās fantāzijās, kaut kādās nodarbēs, kuras ir bez dziļāka satura, tikai tāpēc, ka mēs neesam spējīgi tenī brīdī koncentrēties uz to mērķi, kas ir mūsu priekšā. Un izdegšana cita starpā ir definējama kā tas mirklis, kad šis dzinulis kaut ko mainīt savā dzīvē ir tik ārkārtīgi spēcīgs, ka tu viņu vairs nevar nomākt. Ja? Tu nespēji vairs nokoncentrēties, tu nespēji vairs darīt to, ko tu līdz šim es darīsi, jo tev ir pilnīgi viennozīmīgi iekšējs spēks, kas saka, ir pienācis laiks kaut ko mainīt, ir pienācis laiks kaut ko darīt citādi. Nu re, un tāpēc šī akedija dažu tūkstnieši tēvu izpratnē pati bīstamākā tieši mūkiem, tieši šie garīgā ceļa gājējiem, jo garīgajās lietās mēs ļoti reti varam gūt ātrus panākumus. Ja mūsu mērķis ir gūt ātrus panākumus, tad, piemēram, meditācijas ceļš iespējams nav tas labākais risinājums, jo meditācija prasīs no mums nemitīgi koncentrēties un darīt vienu un to pašu. Tādā veidā sevi iepazīstot, tādā veidā atšifrējot šos iekšējos dvēseles procesus, kurus mēs sevi nesam. Un, jā, tas, ko es vēlēju šajā vakarā, tātad jums vienkārši celt priekšā, ir apzināties, ka mūsu smadzenes, mūsu dvēseli, jā, mūsu iekšējā pasauli ģenerē šīs domas, sajūtas un vēlmes, tik ļoti dažādas un haotiskas tāpēc, ka tas ir viens iekšējs iebūvēts mehānisms. Ja tu par to sāc uztraukties, ja tu sāc to vērtēt un sāc domāt, ka ar mani kaut kas tāpēc nav kārtībā, tad ar to brīdi tu esi noķerts lamatās, jo tava trauksme aug, un kā mēs esam daudzreiz runājušajos vakaros, jo vairāk aug trauksme un iekšējas spriedze, jo mazāk tu esi spējīgs domāt tādās lēnās, dziļās kategorijās, tā vietā tu vienkārši instinktīvi rēģē. Un tas ir tas mehānisms. Ja? Tad aug trauksmes līmenis, nemieris ar to, ko es te daru, kāpēc es vēl šeit esmu, nekas nenotiek, man nekas nesanāk, es izšķiežu savu dzīvi, manas problēmas krājās, un beigās es kā korķis tiek izsviest laukā. Jūs jautāsiet, ko var ar akadiju darīt. Tūkstnieši tēviem nebija ļoti daudzas labas atbildes. Tāpēc, ka viņi sacīja, tas cilvēks, kurš ir spējīgs novērst šādu te domu un mainīguma rašanos savā smadzenēs, ja tā drīkst teikt savā dvēselē, tas ir sasniedzis tādus līmeņus, no kuriem mums ir jāmācās. Un ja kāds jums saka, ka viņš zina, kā viņš var... kā jūs varat vai mēs varam apturēt savas domas un apturēt šos procesus sevī, tad neticiet viņam. Ja, es esmu to jums stāstījis, tas ir gan pie kristīgiem tūkstnešu tēviem, gan pie jūdu rabīniem. Vienmēr atrodams tāds stāsts, ja, kad atceraties, es man liekas vienreiz pieminēju, ja pie viena rabīna atnāk viņa mācekļi un saka, rabīns vecs, viņš mirst nost, vai ne, viņš atvadās no saviem mācekļiem, un mācekļi viņam saka, skolotāji, mums ir tikai vēl viens jautājums, kā mēs varam atšķirt patiesu skolotāju, nu tātad patiesu rabīnu no tāda viltus rabīna, atceraties, ja? Un rabīns viņam dod labu atbildi. Jūs aiziet pie viņa un pajautājiet, ko darīt, lai lūkšanas laikā mums netraucētu domas, kas skrien pa galvu un neļauj koncentrēties. Paprasiet viņam. Un ja viņš jums dod padomu, ko darīt, tad bēdziet no viņa pa gabalu. Ja. Tātad tā pareizā atbilde ir, ka domas radīsies vienmēr. Un ja kāds jums saka, es zinu, kā var izslēgt domas, tad viņš jums vai nu nesaka patiesību, vai arī viņš runā par kaut kādu tādu apziņas stāvokli,
kurā jums liekas, ka jūsos viss ir apstājies un norimis, bet patiesībā jūs esat vienkārši kaut kādā transveidīgā stāvoklī, kurā kaut kas ir apstājies, bet kaut kas paties un dzīves nav. Būt dzīvam cilvēkam nozīmē piedzīvot sevi to, ka tas mans iekšējais kompass nemitīgi svārstās. Tāpēc, ko var darīt, to ir ļoti grūti izstāstīt vārdiem, bet tas ir tieši tas, ko atkal man jāsaka meditācijas laikā mēs mēģinam praktizēt. Un, draugi, man ir jāmēģina sakopot savu spēki un jāmēģina raksturot to sajūtu. Tā sajūta ir apmēram tāda, ka nu, kādreiz tas tiek sacīts tā, ka aiz visa tā, aiz visiem šiem nejaušajiem impulsiem, ar šīm sajūtām, ka man tūlīt vajadzētu celties un kaut ko citu darīt. Un ka es pēkšņi atceros, ka taču, vai ne, es esmu aizmirsis to lietu. Un ko es te sēžu? Ka aiz tiem visiem ir viens punkts, kurā es līdzinos, nu, apstrum mūsu draugi teiktu debesīm, kurā spēld mākoņi. Vai to varētu raksturot arī kādā citā? Valodā, kur sacīt, ir kāds punkts, kurā mēs esam nekustīgi un miera pilni. Tas ir viens veids. Kā to teikt? Varbūt tas jums palīdz, varbūt nē, bet es priekš sevis to formulēju mazliet savādāk, draugi, ka tas, kā var cīnīties ar šo akediju, ir patiesībā tikai viens vienīgs veids, priekš sevis es esmu tā to formulējis. Tas viens vienīgais veids ir, tas izklausīsies dīvaini, tas viens vienīgais veids ir arī meditācijas laikā kaut kur, piedodiet, kaut kur ļoti tuvu turēt sevī vienu domu. Un kāpēc es visu laiku mulstu par to? Tāpēc, ka es esmu vienmēr jums teicis, meditācijas laikā nevajag turēt sevī nekādas domas. Tāpēc es saku nevis sevī, bet kaut kur tuvu. Pie rokas turēt šo vienu domu, draugi, ka mūsos ir šis nemitīgais mainīguma avots. Šis nemitīgais avots, kas pats no sevis ģenerēs kaut kādu sajūtu, ka man nav labi ar to, kas man ir. Un tad, kad jūs šo sajūtu tverat aiz tā vai blakus tam, mēs mēģinām nemitīgi sev ļoti skaidri pateikt, ka tas, kas notiek ar mani šajā brīdī, ir, ka manī mītošais avots ir vienkārši uzmetis vienu burbulu. Un tāpēc tas, ko es daru, ir, tas ir tas sarežģītais, es mācos nenoticēt šai sajūtai un šai domai. Piefiksēt viņu, atpazīt viņu, bet nenoticēt viņai. Man ir grūti to cilvēku valodā tā labi aprakstīt. Bet nenoticēt priekš manis, tas nozīmē to, ka es tanī brīdī atceros šo vienu faktu. Atceros šo lietu, ka manī šāds avots ir. Un es saprotu, mīļais draugs, tas, kas ar tevi notiek, ir, ka vienkārši šis burbulis ir uzmests. Un tanī brīdī es atbrīvojos no tās sekundārās trauksmes, no tās otrējās trauksmes. Tātad, respektīvi, ideja tāda. Manī paceļās kaut kāds burbulis. Ja es sāku par to pārdzīvot, ja es sāku tam pievērst milzīgu uzmanību, tad attiecīgi es tam eju līdzi. Tas man vienkārši ierauj iekšā. Es sāku par to domāt un vienā brīdī es saprotu, ka ir pavisam slikti. Bet ja es atceros, ja es turu sev kaut kur ļoti tuvu klāt šo vienu domu, ka tad, kad manī rodās kaut kas, kas liek man satraukties un uzskatīt, ka kaut kas nav kārtībā, ka man jāatcerās, ka tā ir daļa no procesa. Man personīgi tas ļoti palīdz meditācijas brīdī to nošķelt un atdalīt un apskatīt, kā vienkārši vienu manas dvēseles, manas apziņas burbuli, fenomenu vai tādu uzplaiksnījumu, kas manī radies. Un tad vienā brīdī jūs pamanīsiet, ka īstenībā jūs tiešām varat palikt tajā mierīgajā punktā. Bet tas mierīgais punkts rodās, ko es gribu jums teikt, nevis no tā, ka jūs tagad krampjaini kaut kā koncentrējaties uz kaut kādu punktu, bet tas rodās no tā, ko nemitīgi meditētājs saka laist vaļā lietas. Ja tu vari palaist vaļā lietas, tad, ja tu viņām nenotici, ja tu saproti, ka tie ir uzplaiksnījumi, kuriem nav nekāda sakara ar to, ko tu šobrīd mēģini izdarīt. Un vēl viena lieta, draugi, akedijas klātbūtne nenozīmē, ka ar jums ir kaut kas slikts noticis. Cilvēki nemitīgi izdara kļūdu, viņi
mēra meditāciju pēc tā, cik daudz vai maz manā galvā nāca domas. Bet tas tā nav, mīļie draugi. Meditācijas kvalitāte nav atkarīga no tā, vai man bija subjektīva sajūta, ka manī bija miers, vai manī nebija šādas sajūtas. Meditācijas kvalitāte ir atkarīga tikai un vienīgi no vienas lietas. Cik ātri tu pamosties, nenotici, palaid vaļā to, kas tevi no šī meditācijas ceļa šajā mirklī ir novirzījis. Tas ir viss, kas ir vajadzīgs. Kādreiz jūs meditēsiet un jums tā būs sajūta, būs, ka tā ir tāda nepārtraukta cīņa. 20 minūtes es nepārtraukti cīnos ar kaut kādu iekšēju procesu. Ar to cīnīšanos uzmanieties vienmēr, cīnīties tur īsti nav ko, jo tas, ar ko jūs cīnaties, ir ilūzija. Mēģiniet to uztvert kā ilūziju, palaidiet to vaļā. Un jūs redzēsiet, ka jūs atgriežaties atpakaļ. Un pat pēc tam, kad jums liksies, nu šajās 20 minūtēs manī nebija neviena miera mirklīša, manī nebija neviens moments, kad manī nemocītu kādas domas vai sajūtas, atcerieties to, ko es jums saku. Tas nenozīmē, ka jūsu meditācija bija slikta. Iespējams, ka tā ir pat auglīgāka nekā tā meditācija, kurā tu esi tik noguris, ka tiešām ir tukšs fails, un tu vienkārši sēdi. Ja? Un tev liekas, vai, cik nu jau es esmu garīgs, vai ne? Kā man nevienas domas vairs nenāk prātā. Tā tas nav. Un tas, ko mums dod šādi lūkšanas mirkļi, viņi ļauj mums saprast un iepazīt sevi, kā mēs runājam šajās lekcijās, un pakāpeniski to pārnest arī uz savu pārējo dzīvi, draugi. Un tad mēs nonākam pie visiem tiem kristīgo mistiķu un ne tikai kristīgo mistiķu milzīgajiem tekstiem, kas mums saka vienu vienīgu lietu – Dievu, tu vari atrast tikai tur, kur tu šobrīd esi. Tikai tur. Ja tu viņu neatradīsi tur, tu viņu neatradīsi arī nekur citur. Cilvēkiem nepārtraukti ir sajūta, ja vien man būtu cits darbs, ja man nebūtu bērni, kas man traucē meditēt, kā tad es meditētu? Vai ne? Un ja nebrauktu tās mašīnas aiz loga, un ja tas kaimiņš tur... ko viņš tur, es nezinu, dara, vai ne? Ja viņš to nedarītu, kādi mēs būtu garīgi cilvēki, vai ne? Jūs piekrītat? Jūs piekrītat? Nav tā. Tāpēc, kā mēs runājam, kā jau mēs pagājušajā runājam, tāpēc, ka tās ir daudz jādā ziņā mūsu fantāzijas. Meditācijas sevišķi saka šeit un tagad. Tev ir sajūta, ka ne šeit un tagad. Pēc iespējas ātrāk atceries šo domu, kam jābūt ļoti tuvu. Atceries šo vienu domu, tā nav taisnība. Dievs ir atrodams tur, kur tu esi. Bet šķin trauki. Zini, arī tajā viņš izpaužās. Un lai cik tev tas neliktos dīvaini, lai cik tev neliktos tas dīvaini, tad, kad tu viņu atkal mēģināsi tieši tur, kur tu esi, un tāds, kāds tu esi, atrast. Tieši tad. Tu arī piedzīvosi, ka tas ar tevi notiek. Ja tu skriesi kaut kur citur, pa to laiku, tu viņu klātbūtni pazaudēsi vēl jau vairāk. Jo, tad, kad mēs aizem kaut kur citur, tad mums ir interesanti. Ne? Mēs pabarojam savu rotaļīgumu, mēs pabarojam savu akadija priecīgi, jauna iespaidi, jaunas lietas, vai ne? Un mēs nepamanam, kā mēs atkal esam ārpus sevis. Kā mēs skatāmies uz šīs līdz šim neredzētās baznīcas brīnišķīgajām vitrāžām un kā mēs jūtamies relaksēti, ka tur nav neviens no tiem, kas līdz šim ir mums sēdējis blakus un straucējis. Un tā tālāk, un kā tur viss viņiem ir skaisti iekārtots un kā tur viss ir mīļi un jauki un cilvēki, tik apgaroti. Līdz brīdim, protams, kamēr mēs viņus iepazīstam. Un mēs saprotam, ka viņi tieši tādi paši cilvēki kā vispār. Bet pirmā brīdī ir ļoti labi un sajūta labi. Kāpēc cilvēks sēž un skatās televizoru cauriem akiem? Tāpēc, ka viņiem akadija. Viņiem gribās, un televizors ir vienkārši brīnišķīgs izgudrojums, ja mūkiem būtu bijuši televizori. Tad mums varbūt nebūtu viss mūku kustības vispār. Kāpēc? Tāpēc, ka televizors ir milzīgs kārdinājums. Tu vienkārši sēdi un bildes mainās. Tu pat reklāmas kādreiz paskaties. Nu, jūs, protams, neskatāties, bet vienalga. Pat tas ir kādreiz interesanti, jo visu laiku mainās. Visu laiku mainās.
Jūs lasat modernāko kriminālu romānu. Viena lapas puse čik pārslēdzās. Vienmēr tiek stāstīt pieci paralēli pavadieni, vai ne? Kāpēc pēc cilvēku nevar uztvert vienu to pašu? Grāmatu lasīt pēc kāds ir garlaicīgi. Viens un tas pats varonis visu laiku darbojas. Nē, tur Roberts Langdons vienā vietā darbojās, un pēc to laiku tas otrais ļaunais kaut ko citu dara. Un tad atkal Roberts Langdons, un tad ir vēl pa vidu vēl kaut kas, un tad ir atkal ļaunais, un atkal Roberts. Ja? Un tādā veidā tiek rakstīti šīs lietas, lai noturētu mūsu uzmanību. Jaunie iespaidi, protams, ir vilinoši, bet viņi mūs iznes laukā ārpus sevis. Un padara par cilvēkiem, kas esam ļoti vadāmi un ļoti maz spējīgi konsekventi savu ceļu iet. Tāpēc es vēlreiz jums saku, ka meditācija, lūkšana, kuras laikā es mācos neuzticēties, neiet līdzi tiem impulsiem, kas man ir rodas, ir vissvarīgākā prakse, kura vēlāk tiek pārnesta uz manu dzīvi. Un es saprotu, ka jā, manā dzīvē nemitīgi būs traucējumi, manā dzīvē nemitīgi būs visādas sajūtas, bet es jums atklāšu vienu noslēpumu, draugi. Pat izdegšanas sindroms, un lai man piedod profesionāļi, kuri domā savādāk, es viņus cienu un mīlu, bet pat izdegšanas sindroms ir slikts vārds. Tāpēc, ka izdegšana paredz to, ka tagad tu esi izdedzis un tevi cauri. Bet īstenībā tūkstnešu tēvs sacītu tev vienkārši līdz galējai robežai nomocīju šī akadija, šī depresīvā, nemiera pilnā iekšējā dvēseles kustība. Un atceries vienu lietu, jā, tu vari aizbēgt, bet ja tu vienkārši aizbēgs, neizdarot nekādus secinājumus, tad tu vienkārši nonāks nākamajā vietā, kur tu atkārtos tieši to pašu. Tāpēc dīvainā kārtā. Tūkstnešu tēvu mums mudinātu tikt skaidrībā ar sevi pat tādās situācijās, kurās šķiet viss jau ir bezcerīgi, viss man ir apnicis, es vispār neko vairs negribu darīt, no visa man paliek slikti. Un meditācija mūs daļēji šajā virzienā māca. Un tagad paskatieties vēlreiz īsi kopumā. Tātad šis te vidējais plasts vai šīs vidējās mocības, dusmas, agresivitātes impuls, skumjas, vai tātad nemitīgi negatīvais impuls, kas atsaskata visu laiku negatīvismu. Un šis nemiera, trauksmes, nepārtrauktās pārmaiņu prasības princips, kādreiz kombinējās vienā veselā. Un tad tas ir viens diezgan tiešām briesmīgs iekšējais dvēseles stāvoklis, kur cilvēks ir nepārtraukti, neapmierināts ar lietām, dusmīgs uz citiem, viņš kaut ko dara, bet viņa sirds nav klāt. Un es jums vēlreiz atklāšu vienu noslēpumu. Risinājums ir ieskatīties šajās savās emocijās. Ieskatīties tajā, kas manī notiek. Un nevis akli viņām pakļauties, bet mēģināt pēc iespējas skaidri un pēc iespējas tieši uztvert, ko tad šīs emocijas man vēlas sacīt. Un tas ir labākais veids, kā mēs varam mēģināt ar viņām tikt galā. Bet kā jūs sacīju par to, ko vispār darīt ar šīm kaislībām, mums vēl būs atsevišķi pieturas punkti pašās beigās.